Operācija mācām latviešu valodu. Lūk, piedāvājums par kursiem, ko skrejlapas veidā sagatavojam angļu valodā. Angļu, jo to tā kā viņiem vajadzētu mācēt prasti iejautē, studē angliski. Un aicinājuma teksts – mācies latviešu valodu bez maksas ārzemniekiem iesācējiem. Kursu ilgums – 2 mēneši, Rīgas centrā – 2 reizes nedēļā. Un telefona numurs, pa kuru jāpiesakās, var pieteikties arī caur lietotni WhatsApp. Un iedrošinājumam, ka to visu organizē asociācija Latvija tavas mājas. Skrejlapas sagatavotas un vēl nolēmjam, ka izplatīsim tās 2 dienas un dosim tās tieši rokās 50 cilvēkiem, cenšoties ar viņiem mazliet parunāt. Un 50, lai pēc tam var viegli sarēķināt, cik no 50 ir vai nav pieteikušies. Un dodamies Rīgas ielās. Un gandrīz uzreiz saprotam, ka sākt sarunu latviski ar viņiem nav vērts. Nebūs. Nesaprot. Bet vai grib kursus? Excuse me? Sorry to bother you. I want to ask, maybe you're interested in learning Latvian language, or maybe you know already something? No, man, I don't. You don't want at the moment to learn, or maybe something for the future? Maybe in the future, yeah. Or for the moment you don't need? Yeah. I'm sorry? You're busy at the moment? Yeah, I can take it. Sorry, I just wanted to ask, maybe you want to learn Latvian language, re-offering the courses. Do you need something like this, or you think no? I need a little bit, but... It's not mandatory for me, just because of it will take lots of time, so I don't have enough time to learn the Latvian language, just because of I'm doing in the English language courses from here. Maybe you want to learn Latvian language in the course? It's my last 6 months here. It's last 6 months, so it won't be beneficial. You want something like this? How can I join? You can just write me on this number, +371. Or you will just... I will take a photo. All right. So if you want... Is that WhatsApp number? Yeah, it's WhatsApp number. Maybe you want to learn the Latvian language. We are providing courses. Maybe in the future. You know something already or you're learning? I am in university, so I think... You're slowly starting to learn. Yeah, slowly. But maybe if you want, just write me the text. We're putting together a group. Would you be interested, or you think maybe it's not necessary? It's necessary. So, we will need it in the future. I'm thinking about that 3 times, bro. Before you were even thinking about doing something like this. Kāds lūk atsaka uzreiz, nē, paldies, nevajag, kāds tā kā interesējas, bet visi aizņemti darbā. Un saprast, šajās sarunās nāks vai nenāks kāds uz kursiem ir grūti. Izdalījuši aptuveni 20 skrejlapas, nolēmjam paturpināt šo nākamajā dienā. Bet pēc dažām stundām pieteikumi uz kursiem uz mūsu norādīto telefona numuru sāk birt viens pēc otra. Gribu mācīties latviešu valodu. Gribu un pavisam īsā laikā pieteikušies jau 25 cilvēki. Vairāk nekā mēs izdalījām lapiņas, nojaušot, ka informācija par šādiem kursiem izplatījusies tālāk no mutes mutē. Jāatzīst, mums drīzāk negaidīti. Un ko tagad tālāk? Solīts ir solīts. Dodamies meklēt latviešu valodas skolotāju un vietu, kur tad būs kursi. Un ja viņi tik ļoti grib, kavēties nevar. Viss atrisināts un nolemts. Pirmā iepazīšanās nodarbība ieplānota trešdien 28. augustā pulksten 17. pēcpusdienā. Vieta pašā centrā Rīgas valsts 3. Gimnāzijā. Esam dabūjuši arī latviešu valodas skolotāju. Un kursi tā tad būs? Steidzam jau konkrēti apziņot visus interesentus, cikos un kur un pie viena saziņā cenšoties uzzināt ko vairāk. What kind of level you already have? Yeah, I know only basic words. From 1 to 10, how would you rate it? 2. Okay, all right. So it's already the basic, but at the moment, I don't know if I asked you, are you maybe studying already somewhere? From the internet, only internet. You are a student? Yes. Yes, I'm a student. Because and which university, if I may ask? It's my university. They're actually teaching something in Latvian as well, or no? No. From which country you are originally? I am from Sri Lanka. Oh, Sri Lanka, okay. And in Latvia you've been around how long at the moment? I'm staying here 1.5 years. What would you want to learn? Like what kind of level, maybe for what would you need the language? I need to
communicate with people. That's the main reason. I know like really the basic knowledge, but I need to learn more. Like I know some basic in the A1, like very good talking. Yeah, not much, but little. In the school, there is also like the language courses. No, we don't have like in school. Yeah. You don't have. Yeah. What kind of school you actually know? RTU. Oh, RTU. RTU. But they don't offer at the moment nothing, yeah? Mm-hmm, yeah. And originally, where are you from? I'm from Sri Lanka. But for the language, you would like to learn to kind of talk with people or maybe even find a job here or something like this? Yeah, like work and stuff, yeah. Visi interesanti ir apzināti un uzaicināti, un 15 cilvēki ir solījuši, ka ieradīsies un būs. Kāds saka, ka iespējams paņemšot līdzi arī draugus. Vai drīkst? Drīkst. Kādēļ ne? Orientējamies uz 20 cilvēku grupu un 15 latviešu valodas nodarbībām. Un jā, viņiem nekas nav jāmaksā. No mūsu puses solīts ir solīts, nu redzēs, kā būs ar solījumiem no studentiem. Vai un cik atnāks? Tā lielā diena ir klāta. Latviešu valodas kursu pirmā diena. Un latviešu valodu mūsu uzrunātiem studentiem mācīs skolotāja Dace, kurai šajā ziņā ir laba prakse. Pēdējā laikā pārsvarā ar bēgļiem no Ukrainas. Bet vai studenti būs? Vai atnāks? Un nāk un ir. Atgādinām, ka solīja, ka nāks, bija 15 un ierodas. Nu, gluži ne visi 15, bet gala rezultāti atnākuši 10. Un izrādās visi no Šrilankas. Un ko? Lai viss notiek un lai labi mācās. Labdien! Es esmu Dace. Kas tu esi? Dace? Jā, labi. Jā, droši. Es esmu skolotāja. Kas tu esi? Esmu students. Students. Pārcēļ roku studenti. Visi? Es esmu skolotāja. Es esmu students. Kas tu esi? Es esmu student. Un sagaidām arī dažus pirmos iespaidus jau pēc pirmās nodarbības. Vispirms no Daces. Es esmu. Studenti man ir ļoti atsaucīgi un vienmēr visas grupas ir bijušas brīnišķīgas. Lauma, Ivar, Halina, Benita, Marita. Visi tā kā centās un arī, kam pēc izrunas es izklausījās, nu, man liekas, ka bija labi tas progress pat vienā stundā. Jā, ļoti, ļoti augsti motivēti, ieinteresēti un vēlas apgūt šo valodu. Malači. Nākamā nodarbībā. Un 15 stundas, daudz vai maz? Šajā laikā var daudz izdarīt, ja dara, un galvenais, ko ieinteresēt, lai tā interese arī pēc tam pēc pirmās rastos un pēc 15. Saglabātos. Un tad jau tu vari turpināt, jo tos valodas algoritmus, latviešu valoda ir elementāra, un parādot algoritmus, mierīgi viņš var strādāt tālāk pats. Jā, bet mācīšanās ir sociāls process, un grupā, protams, ir jautrāk un patīkamāk, kas ir ļoti svarīgi, lai stundas būtu jautras. Paši studenti, daži no viņiem izrādās jau latviešu valodā šo to tīri labi var pateikt, bet ir atnākuši. Man sauc Sahims, es no Korinas Šrilankas, es dzīvo Latvijā 2 gadi. Es studēju RTU, elektrotehnikā, es studēju bachelors. Es runāju latviski maz. Jā, kurs bija diezgan interesants. Skolotāji bija draudzīgi un bija viegli mācīties. Ja gribu mācīties ārpusē, ir jāmaksā daudz naudas, bet šeit kurs ir bez maksas, un tas ir daudz vieglāk ērtāk. Cilvēki ir ļoti draudzīgi. Es esmu Kasu, es esmu Šrilankan, un... Es studēju turībā. Es piedalījos šajā kursā, jo Šrilankā strādāju kā tulks no ķīniešu valodas. Šobrīd vēlos iemācīties jaunu valodu, lai attīstītu sevi. Tāpēc es piedalījos. Tāpat, ja zini latviešu valodu, ir ļoti viegli atrast darbu. Tā ir forša valoda.
Tātad 10 cilvēki no 25, kas par kursiem izrādīja interesi un mums atrakstīja. Varētu domāt, ka maz, bet atgādinām, ka skrējlapas par kursiem padalījām labie 2 stundas, sociālajos medijos neko nereklamējām. Un uz kursiem tiem, kas pieteicās, bija jāierodas te vai nākamajā dienā. Un ja tā, tad 10 ir pat ļoti daudz. Redzēsim, cik no viņiem paliks līdz galam, līdz 15 nodarbību noslēgumam. Un redzēsim, ko apgūs un ko spēs pateikt latviski. Mēs vēlam veiksmi. Un atgriezīsimies pie šī stāsta, kad kursi būs galā, 2. sērijā.